Ministrijas plānā ietvērta mazproduktīvu mežu nomaiņa, kas veicinātu ilgtspējīgu zemes apsaimniekošanu. Tās piešķirtu ekonomisku vērtību šīm teritorijām un iespēju iegūt augstvērtīgu koksnes materiālu. Šo pasākumu plānots īstenot tikai platībās, kas atbilst mazproduktīvu audžu statusam, taču vides aktīvisti pret to iebilst. Mēs pasakam, ka bioloģiski vērtīgos biotopus mēs aizsargājam un neaiztiekam, Un, nu jā, jo tās ir dabas vērtības, kuras mēs neatgūsim, iestādot to plantācijas mežu. Tur vienkārši tās nebūs, un tās, piemēram, simtgadīgs mežs ar tām visām sugām un bagātību, kas tur ir, būs pazudis. Vecie meži ir Latvijas daudzveidības pamats, kas joprojām tiek iznīcināts, uzsver vides aktīvisti. 5 gadu laikā esot izcirsti vairāk nekā 9000 hektāru aizsargājumu mežu dzīvotņu. Izcērtot vecus mežus, kopumā mēs tomēr savu oglekļa piesaisti tomēr samazinām un tas ir, nu, veca meža ir tiešām liela vērtība un Latvijā viņu kļūst aizvien mazāk. Klimata un enerģētikas ministrs visās savās pēdējās intervijās ir teicis, ka no vienas puses it kā norādot, ka nē, mežus necirsim, tajā pašā laikā starp rindiņām var nolasīt, ka nu, šis ir viens no stabilākajiem plāniem, kas ministrijai ir. Arī sarunā ar Latvijas televīziju klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Melnis uzsver, ka neatbalsta veco mežu izciršanu. Šeit es saprotu, viņi saskatījuši kaut kādā, es teiktu, varbūt nepārāk veiksmīgā vārdu ierakstā, kaut kur veicināt vai vēl kaut kur, bet es teiktu, ka tā problēma pašreiz ir. Man ir prieks, ka sabiedrība ir aktualizējis, lai var to skaidrot un izrunāt, un noteikti mēs arī to skaidros runāsim. Ka nekur tas netiek plānots kaut kur veco mežu vairāk intensīvāk izciršana vai veicināšana. Ministrs stāsta, ka plāno aicināt organizācijas, lai jautājumu apspriestu. Iespējams, nākamā gada sākumā. Aleksandrs Traumi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.